ne armijnieku uniformās, bet būvnieku drānās. Latvijas armijas karavīri un zemesargi ceļ žogu gar Krieviju. Nacionālie bruņoties spēki piesaistīti darbam nepilnu 20 km posmā, citur strādā būvu uzņēmumi. Rītupes krastā karavīri darbu apņēmušies pabeigt septembrī. Tagad paveikta trešdaļa. Upes līmenis šeit bija pacēlies un arī pašā sākumā tad mūsu puiši arī un dāmas dabūja strādāt ūdenī. Viens posms mūsu jūrniekiem trāpījās praktiski līdz celim ūdenī, bet tas bija aprīlī, tagad daba ir sakārtojusies. Žoga tapšanas etapus, noejot gar robežu vismaz 2 km, šodien aplūkoja valsts prezidents. Vietām ne tikai jāizritina dzeloņa stieple, jāpieskrūvē siets un jāiedzina mieti, bet arī jānomaina meliorācijas caurule. Arī ar to nepietiks, atgādina prezidents. Tas ir tikai viens elements, labi izskatās, bet ir sensori, ir video, ir vesela rinda lietas, kas nāk klāt un pretējā plusi jau arī nesnauž. Robežas aprīkošanu ar tehniskajām iekārtām plānots sākt rudenī. Lielāko daļu izmaksu sec Eiropas Savienība. Robežas apsardzībai, migrācijas ierobežošanai Eiropas Savienība velta finansējumu. Aizsardzībai nepietiekami, vērtē prezidents. Un tad divi robežas. Uz Latvijas-Krievijas robežas ir arī posmi, kur žogs uzbūvēts jau pirms vairākiem gadiem. Tagad šeit nekāda jauna būvniecība nav paredzēta, taču robežsardze saka, ka vajadzētu. Piemēram, varētu uzbūvēt žogu vēl vienā rindā. Uz Krievijas robežas ir samērā mierīgi, bet mēs esam noteiruši vairākas personas, kuras ir devušās no Latvijas uz Krieviju un ir bijusi persona, kur ir ar nodomu karot Krievijas prusē pret Ukrainu. Līdz ar to arī apsardzībai no šī viedokļa tiek pievērsta ļoti liela uzmanība. Robežsargi sagaida algu palielinājumu, lai tās būtu līdzīgas karavīru atalgojumam. Prezidents sagaida, ka valdība tam atradīs finansējumu. Savukārt Saeimai jāstrādā pie apsardzībai un aizsardzībai nepieciešamiem likumgrozījumiem. Mums ir ļoti daudz neizdarīta darba. Patiesību sakot, man brīžiem gribētos drusku tā kā vairāk saporināt un pamodināt visus. Ne tikai tur Rīgā ministrijās sēdošos, arī pašvaldībās sēdošos, jo pašvaldību attieksme, es daudz braucu, ir ļoti dažāda. Runājot par atbalstu militārai infrastruktūrai pierobežā, prezidents brīdināja, ka ne visur tā būs ikvienam pamanāma. Edgars Rinkevičs šodien devās arī uz Latvijas-Baltkrievijas robežu, kur, lai gan mērens, turpinās robežpārkāpējus piediens. Tur žogu sola pabeigt līdz jūlija beigām. Dinieja Jimļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.